Es, Ivars Zariņš, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā svinīgi zvēru būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu, aizstāvēt Latviju kā demokrātisku un neatkarīgu valsti, savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apsolos izpildīt Latvijas, ievērot Latvijas Saeimas un Latvijas satversmi un Latvijas likumus. Jūs sajaucāt vārdu kārtību, lūdzu, atpildiet vēlreiz svinīgu solījumu. Jā. Es, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā svinīgi zvēru būt uzticīgs Latvijai, sargāt, stiprināt Latvijas suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu, aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti, savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Jūs, diemžēl, sajaucāt arī šoreiz. Lūdzu, jūs stiprināt tās suverenitāti vietā, pateicāt stiprināt Latvijas suverenitāti. Jā. Es, Ivars Zariņš, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā zvēru būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu, aizstāvēt Latvijas valsti kā neatkarīgu un demokrātisku valsti. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti. Es savus pienākumus apņemos pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot satversmi un Latvijas likumus. Arī šoreiz jūs nolasījāt solījumu nepareizi. Diemžēl es esmu spiest lūgt jūs to atkārtot vēlreiz. Jā. Es, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas valsts priekšā tautas. Zvēru. Latvijas. Jā. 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 Es, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā, svinīgi zvēru. Jā. Es, Ivars Zariņš, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā zvēru. Būt uzticīgs Latvijai, stiprināt Latvijas suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti. Savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Arī šoreiz bija neprecīzi. Tas, lai vairāk nebūtu jāmācās. Nē, jūs neesat nodevis svinīgo solījumu. Svinīgais solījums ir jānolasa tādā veidā, kā viņš ir ierakstīts satversmē. Es jūs lūdzu nolasīt svinīgo solījumu. Es, Ivars Zariņš, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā zvēru, būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu, aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti, savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Paldies. Aicinu Valdi Zatleru dot svinīgo solījumu.